Re, viss ēters ir te! Salīdzinoši sliktais sēņu gads varētu būt iemesls, kādēļ šogad maz gan čūsku sakosto, gan to, kuri saindējušies ar sēnēm. Rīgas austrumu slimnīcas toksikologi šogad palīdzējuši vien dažiem čūsku sakostajiem un bijuši 5 smagi saindēšanās gadījumi ar sēnēm. Čūsku kodums skaits pēdējos gados samazinās. SPKC data liecina, ka 2020. Gadā oficiāli reģistrēti 13, pērn 6 un šogad 5 gadījumi, kad cilvēku sadzēlusi čūska. Rīgas austrumu slimnīcas intensīvās terapijas klīnikas vadītājs pieļauj, ka cilvēki kļuvuši vērīgāki pret savu veselību, tikai daži čūsku kodumi pret gadiem, kad sakostos skaits mērāms desmitos. Un tieši tāpat arī ar sēņotājiem. Šogad saindēšanās gadījumi saistīti ar kuņģa zarnu traktu kairinošām, nevis ļoti bīstamām un nāvējoši indīgām sēnēm. No čūskām bija, teiksim tā, uz vienas rokas pirksiem saskaitāmi, ja, gadījumi skaits. Un ar sēnēm patreizajā brīdī mums ir 5 gadījumi šinī gadā bijuši, un tie visi tagad ir rudenī, bet paldies Dievam tie ir tikai 5, un ne vairāk, un ne 10, ne 20, un ne 50. Ja ir zaļā mušmira, un tā ir nāvīgi indīga mušmira, un tās dēļ gan cilvēki var nomirt, šogad neviens atgadījums nav bijis. Ir sarkanā mušmira un panter mušmira un cits, kas ir satur pilnīgi citas vielas, kas satur vielas, kas ietekmē centrālo nervu sistēmu un rada alkohola reibumam līdzīgu stāvokli. Tāds viens pacients mums bija. Tā ir gan taisnība, jo vairāk sēns ir mežā, jo pilnāki meži, jo arī ir vairāk saindēšanās skaits lielāks. Atgādināšu, ja iekodusi čūska, nekādā gadījumā nevajag mēģināt indi izsūkt pašam, ir jālūdz mediķu palīdzība. Tieši tāpat jārīkojas, ja kļuvis slikti pēc sēņu ēšanas. Sinoptiķi prognozēja, ka salīdzinoši siltais rudens turpināsies, bet sēņu mežā gan vairs tikpat kā nav.